Nu šī tā Daugavpilī tā driktīgi jokaina vieti. Te var cakot, ir kaut kāda baznīca viena tāda pareizticīgo baltā. Un tad tur pagriežās pa ielu pretī, tur vēl kaut kāda divu baznīcu un vēl kaut kāda aiz māja baznīca esot. Kaut kāda pilnīgi nepraktiska. Nu kur tad tagad viss tagad, nezinu, mošē vēl uzceļ. Uzceļ vēl mošē, zinu, piektā vēl būs. Nu jā, un tad pilnīgi nepraktiski. Piemēram, tagad pulkstenis tuvojas 10 strauji, zinu kā, nu bišķi deg trubu šodien. Vajadzētu kaut ko nopirkt iestiprināt. Kur es ies baznīcā pirkt? Veikala te nav, te ir tik baznīcas. Kaut kāds pilnīgi nepārdomāts kalns. Nu pa šito tā kā būtu bišķiņ jāpadomā, nu.